Nu ko, mēs esam gatavi pastāstīt par kādu notikumu, kas jau tepat var teikt pie sliekšņa šajā nedēļā. Jo tiešām šonedēļ mūziķi un grupas astronauta solisti Māra Upmana-Holšteina nāk lejā ar interesanti nevis jaunu dziesmu, kas būtu varbūt klasiski gaidāms, bet ar autobiografisko grāmatu Piezīmes uz šaubu malām, kas ir mūziķis pirmais autordarbs, sākot ar rītdienu, pieejams, iegādēja arī lielākajās grāmatnīcās. Savukārt šorīt Māru esam aicinājuši uz sarunu šeit pie mums, lai izvaicātu par ceļu, kas vedis līdz grāmatas tapšanai, atklājot personisku stāstu par savu ilggadējo ceļu mūzikā. Jā. Labrīt, Māra! Labrīt! Prieks satikt tevi, bet tiešām neparasti, nu tā žanriski neparasti runāt jau tā sākumā par šo. Kā vispār aizgāja līdz šim? Autobiogrāfija rakstīta, liekas, ka vēl neesam ar sirmām vārdām pagaidām. Nu, tas puses tiešām 20 gadi, jā, mūzikā, tā paskrējuši, diezgan ātri, traki. Jā, nu vispār sāksim ar to, ka man pašai arī ir jocīgi, un es biju vienā radio intervijā jau, kur es teicu un par šo jauno dziesmu, un tas tā, es atvaros grāmatu, vai ne? Man pašai tas ir neparasti, un man pašai šis ir pārsteigums, īstenībā lielāks varbūt nekā pat visiem citiem, jo vēl pusotru gadu apakaļ es vispār nedomāju, ka man varētu būt grāmata, un tas tiešām ir noticis pusotru gadu laikā, viņa ir tapusi no idejas līdz rezultātam, un nejaušību, es teiktu, ķēdītē. Ideja bija tava vai kāds pamudināja? Ideja bija mūsu draudzene Kristīna Kamarovska mani ievilka Zoomā pie literātiem. Un tad tādā rakstniecības kursu sajūtā, man liekas, tas absolūti neromantiski. Nu, būtībā Māra aizgāja uz rakstīšanas kursiem un iznāca ar grāmatu. Paldies manai gan pasniedzēji, gan arī redaktorei Ingai Žaldei. Bet jā, nu, tas mērķis iestāties kursos bija, lai labāk rakstītu dziesmu vārdus. Bet tad, kad sāc strādāt ar tekstu. Nu jā, 7. albums bija jāraksta un vajadzēja iedvesmu jaunu un negribās sevi citēt. Un jā, nē, viss kārtībā. Mēs aizkulisēs noskaidrojam. Telefons ir dzīves, skaidrs. Bet jā, un iznāca tā, ka no tāda no tehniska punkta līdz nu, tādam diezgan radošam iznākumam. Ja? Tehniska sākuma punkta. Jā, un saku, tas ir man pašai tas patīkams pārdzīvojums un pārsteigums, jo tas ceļš es nenojaut, cik man ievilks, cik ļoti man patiks rakstīt, un cik ļoti es tajā visā atklāšu kaut kādu jaunu savu šķautni. Jā. Cik daudz tā ir bijusi, varbūt arī tāda iekšēja psihoterapija, sevis preparēšana? Šis ir traks jautājums, jā. Es domāju, tāpēc man tik ļoti patika rakstīt, ka es norakstīju ļoti lielu daļu sevis un daudz ko sapratu pats par sevi. Un īstenībā es droši vien pat nenojaušu, cik daudz es esmu atklājusies, jo droši vien kaut ko var izlasīt starp rindām. Man šķiet, esmu tikai izstāstījis kādu jauku epizodu ar savu skatījumu uz to, un tas droši vien noraksturo mani labāk, nekā es varbūt gribētu. Zin kā, dzeltenie citreiz par tevi kaut ko uzrakst, un tad var pukstēt vai kā. Bet šoreiz es to sev būšu izdarījusi pati. Es tieši domāju, tas varbūt tāda paranoiska pieeja, bet nu, tā kā nav baila, vai tas ir pareizais vārds, ka nu, pa daudz kaut ko no sevis atdot. Labi, psihoterapeitiski izrakstīties. Mēs zinām, jā, tas palīdz sakārto domas, palīdz kaut ko no sevis dabūt ārā, bet vai tāpēc jālaiž tipogrāfijā. Nu, un galu galā noteikti katram taču jaunībā es atvainojos, bet ir bijuši brīži, par kuriem varbūt labāk tā arī palikt, lai tā vēstura klusē. Jā, es rakstīju papīrs, panes visu. Tas ir traki. Tas ir traki, ka cik viegli ir rakstīt. Un tāpēc ir jādala tas process divās daļās. 50 uz 50. Viens ir, kamēr tu raksti, un otrs ir, kad tu reāli rediģē. Pārai pāri, vai tas ir lasāms arī citiem, vai tā bija vienkārši tāda jā, maza norakstīšana sevis. Bet man šķiet, ka tajos jautājumos, ko es uzdodu pati sev arī grāmatā un kā es četinu savas šaubas, tur es domāju, ka, nu, ka tā ir kaut kāda universāla pieredze. Un grāmatas laikā es sev dodu atļauju tādai būt, un varbūt citiem tas arī. Man ir jautājums, vai varbūt iegāja azartā, varbūt varam vēl kādu grāmatu sagaidīt. Kā bija? Mēs daudzāmies ar šo teikumu Māras pirmā grāmata. Un, un kaut kur man patīk, man šķiet, viņš manifestē kaut ko. Ko mēs atkal jau nevaram nojaust. Bet es gribu pateikt, ka katrā ziņā mani ieiešana šī pilnīgi citādā teritorijā ir devas tik nenormāli daudz prieka un atklāsmju. Un es aicinu visus dariet to, kas nav jūsu amplua, to, kas ir ārpus komforta zonas, to, kas sit jūs pašiem šaujā ārā pēc tam korķis, bet tā sajūta ir
bailīga un nenormāla forša arī. Nu, reizē, tiešām prieks par tevi, lai rīt lielais starta šāviens ar grāmatnīcām izdodas tiešām maksimāli skaisti. Un, nu, tad gaidīsim tai pirmajai sadaļai, kas ir piezīmes uz šaubu malām, kas sakos otrā daļa nešaubīgās Māras traktāts vai kaut kas tāds varētu būt. Ja? Nu, kā versija. Darba no ejam uz to. Ejam uz to, jā. Paldies par sarunu šorīt un gaidīsim jaunas pārsteigumus. Paldies.